Re, viss ēters ir te! Un kāds tad ir jaunievēlētā valsts prezidenta dzīves gājums? Egils Levits lielāko popularitāti guvis kā Satversmes preambulas idejas virzītājs un realizētājs, kad Valda Zatlera prezidentūras laikā vadīja konstitucionālo tiesību komisiju. Viņam ir 64 gadi, dzimis Rīgā, taču izmantojot ģimenes iespēju atstāt PSRS, 17 gadu vecumā emigrējis uz Vāciju. Hamburgas universitātē ieguvis jurista un politologa grādus. Bija zinātniskais līdz strādnieks Ķīles un Getingenas universitātēs. Aktīvi iesaistījies atmodas kustībā, ievēlēts gan Tautas frontes domē, gan Pilsoņu kongresā. Ir 1990. Gada 4. Māja neatkarības deklarācijas koncepcijas autors. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas bijis padomnieks augstākajā padomē, ir viens no partijas Latvijas ceļš dibinātājiem, ievēlēts 5. Saeimā un bijis tieslietu ministrs Valda Birkau valdībā. Vēlāk Latvijas vēstnieks Vācijā, Austrijā, Šveicē un Ungārijā. Un nu jau vairāk nekā 20 gadus bijis tiesnesis starptautiskās tiesās. Eiropas cilvēktiesību tiesā, ECO, samierināšanas un arbitrāžas tiesā, starptautiskajā arbitrāžas tiesā. Pat labanī ir Eiropas Savienība. Tiesnesis. Viņam piedēļ zemes īpašumi Anguras un Mārupas novados, divi dzīvokļi Rīgā un viens Cēsīs, bez skaidras naudas uzkrājuma aptuveni 89 000 eiro un vērtspapīru portfeļu investīciju fondos par kopējo vērtību aptuveni 900 000 eiro. Egils Levits ir precējies dzīves biedrā Andri ir mediķe un viņam ir divi bērni. Un politikas vērotāja un sabiedriskā viedokļa paudēja Egila Levita ievēlēšana valsts prezidenta amatā vērtē pozitīvi un pagaidām liels mīnus nesaskata. Un lūk pirmie eksperti viedokļi, kuri sekoja līdz valsts prezidenta vēlēšanām Saeimā. Es domāju, ka Egils Levits ir stiprs to, ka viņam ir pieredze, politiskā pieredze. Viņam īstenībā ir no sarežģītiem laikiem pieredze, no 90. Būsim reāli skatoties, viņš atbrauc no ārzemēm. Rūtībā viņš no Vācijas atbrauc, ielieca šajā te politiskajā mutulī, kāds bija 90. Un, teiksim tā, viņš spēja saglabāt sevi, saglabāt sevi kā personība un, teiksim tā, nekaunēties, skatīties sabiedrībai acīs vēl tagad par to, ko viņš darīs toreiz. Par vājām pat vispārīgi diezgan grūti iedomāties, kas ir vājās lietas, jo cilvēks, kas tā dega par savu valsti un kas redz Latviju kontekstā, kas viņam varētu būt. Mēs tagad klausījāmies debates, nu tas, kas tur tika par viņu apgalvots, man liekas, tur tie cilvēki, nedz viņi ir klausījušies intervijās Levita, nedz arī viņi nepazīst. Viens apgalvojums bija, ka viņš ir atrauts no vienkāršo cilvēku dzīves. Jā. Latvijā, ka viņš nav informēts, kādi cilvēki reģionos. Nu, man liekas, ka cilvēks, kas to apgalvo, tas runā par kādu citu cilvēku. Man liekas, Levits gan fiziski tik daudz, cik viņš ir Latvijā, un ar savu sirdi un ar savu prātu. Man liekas, viņš ir 200% Latvijā. Egili zina no atmodas laikiem un ļoti zinos ar starptautisku pieredzi. Nu, varbūt atšķirībā no pāriem pretendentiem ir kaut kādas tās Latvijas sīkās lietas, ja, kuras viņam varētu likties mazsvarīgākas un varbūt ar mazāk zināmas, un tas ir objektīvi, jo Egila darbs ir bijis saistīts ar darbu ārpus Latvijas.